Sākotnējais COVID-19 vakcīnu trūkums, kura dēļ bijušie veselības ministrē Ilzē Viņķelē nu jau celta apsūdzība krimināla procesā, rezultējās ar vēlākiem valdības centieniem iepirkt tik daudz vakcīnu, cik vien iespējams. Pat ja vakcinātos visi, kas var, vakcīnas paliktu pāri. Taču pārpalikums ir vēl lielāks, jo Latvijā daļa tā arī nav vakcinēti vai nesaņēma otro un jau vairāk trešo poti. Bet tagad vakcinācija ir faktiski apstājusies. Viens no noslogotākajiem vakcinācijas punktiem, izņemot masu vakcinācijas centrus, bija šeit Gaiļezerā, Austrumu slimnīcā. Masu vakcinācijas centri ir slēgti vairāk nekā mēnesi. Te it kā darbs vēl notiek, taču ir tukšs un kluss, un drīzumā vakcinācijai tiks slēgtas arī šīs telpas. Austrumu slimnīcā COVID-19 vakcinācijas punkts palikšot vienī infektoloģijas centrā. Nav jēga tik liels telpas uzturēt. Un tas vakcinācijas skaits ir krities pat 10 reizes, kas ir no tūkstošiem uz simtiem. Līdz ar to nav nepieciešams uzturēt tik lielu darbinieku skaitu arī. Lai gan vairāk nekā 450 tūkstošiem iedzīvotāju gan vēl būtu jāsaņem balsta vakcīna, cilvēki pēc tās neiet un kā īpaši veicināt aktivitāti šobrīd vairs neplāno arī par vakcināciju atbildīgiem. Vakcinēties gan joprojām varot pie ģimenes ārstiem un vakcinācijas kabinetos. Kā mēs redzam, arī ierobežojumi mums ir atcelti un epidemioloģiskā situācija ir uzlabojusies. Un, protams, šobrīd joprojām mēs aicinām cilvēkus riska grupās noteikti doties pēc balsta vakcīnas, bet šis vairs nav tik ļoti akūti uz pārējo visu sabiedrību. Šīs nedēļas sākumā noliktavās joprojām glabājās gandrīz 2 miljoni devu. Visvairāk Pfizer ražotās, kas glabājamas īpaši augstajos leduskapjos. Līdz vasarai tās, tāpat kā Moderna vakcīnas, plānots piegādāt vēl. Kopumā krājumus papildinot vēl par 326 tūkstošiem devu. Turklāt dažādu ražotāju vakcīnu piegādes plānotas arī pēc tam. Pārpalikuma problēma pirmo reizi tika cilāta tikai šogad janvārī imunizācijas valsts padomē. Par to ierunājās vakcinācijas projekta nodaļas loģistikas koordinātors Armīns Kalniņš un pēc tam pievienojās infektologs Uga Dumpis. Būtu jābūt izstrādātam valsts plānam, ko darīt ar COVID-19 vakcīnu atlikumu. Atlikums varētu būt apmēram 3 miljoni. Šāds plāns veselības ministrijā tiešām tapu un februāra vidū to skatīja ministru kabinetā. Tam gan piemēroja ierobežotas pieejamības status un skatīja valdības sēdes slēgtajā daļā, Tādēļ plānā rakstītais plašākai analīzei nebija pieejams. No skopajiem skaidrojumiem pēc sēdes toreiz vien izrietēja, ka vislabāk būtu vakcīnas pārdot. Ja tas neizdodas, ziedot, kā tas noticis jau līdz šim. Ziedot tāpēc, ka, teiksim, pircēji par naudu mums nav izdevies atrast. Tā veselības ministrs teica pirms pusotra mēneša. Šobrīd noliktavās esošo vakcīnu iegādes izmaksas pēc de facto rīcībā esošām ziņām lēšamas līdz 30 miljoniem eiro. Kopā ar tuvākajā laikā gaidāmajām piegādēm ap 35 miljoniem. Un pircējus, lai atgūtu kaut daļu, joprojām nav izdevies atrast. Sadarbībā ar ārlietu ministriju tiek uzrunātas citas valstis, varbūt jums kaut ko vajag. Tās valstis nesaka nē, bet arī visas ir nogaidošas, jo, kā es jau jums teicu, protams, ir ļoti labi saņemt kaut ko pēc iespējas lētāk, un par to viņas nevar nosodīt. Tā kā šādas problēmas ir vairākām valstīm, diskusijas par tām notiek arī Eiropas komisijā, kura veido kopējo vakcīnu iegādes politiku un līguma nosacījumus ar ražotājiem. Mēs esam, protams, informējuši Eiropas komisiju, viņi arī devuši dažādas aptaujas, kā mēs raugamies, un mēs labprāt no tām vakcīnām atteiktos. Kam ir paredzētas piegādes un labprāt, lai viņas vispār Latvijai nepiegādā, bet visādā ziņā šobrīd es gribētu teikt, ka sarunas turpinās. Par labu šajā situācijā nenāk arī ierobežotie vakcīnu derīguma termiņi. Vismaz puse Latvijā esošo devu jāizlieto līdz vasaras vidum vai ātrāk. Tas nozīmē, ka šo daļu nav iespējams pietaupīt, ja nu gadījumā atkal vajag rudenī. Turklāt vēl vienu balstu vakcināciju visdrīzāk ieteiks tikai riska grupām, nevis visiem. Protams, kad 70% mums ir vakcinēti, būs liela daļa. Tiešām, es domāju, ka tā būs tiešām liela daļa, kas būs vakcinēti un izslimojuši, kas ir uz šo brīdi vislabākā aizsardzība zināmā. Un kāds jau noteikti būs izbēdis uz citu rēķinu, uz kopējā sabiedrības rēķina. Tādēļ tāda
liela primāra vakcinācija diez vai ka mūs nākamajās sezonās sagaida. Turklāt nav izslēgts, ka uz to brīdi aktuālākas jau būs vēl citas pret jaunākiem vīrusu variantiem efektīvākas vakcīnas. Ļoti iespējams, kad ja nāks pielāgotās vakcīnas, tad šo vērtību un jērpilnu lietošanu būs mazāk nekā viņa ir tagad. Tad Latvijā jau nopirkto, bet nevajadzīgo vakcīnu būs vēl vairāk. Turklāt nevarot līdz galam izslēgt ar iespēju, ka tad atkal pašreizējo pārpalikuma problēmu varot nomainīt vakcīnu trūkums. Mēs arī visu laiku vaicājam, bet tiešām nevaram, no šobrīd neviens neko nevar pateikt. Līdz to gaidam un gatavojamies visu veidu scenārijiem.